Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 2. Nodaļā. Kad Jēzus piedzima Jūdejas Betlēmē ķēniņa Hēroda laikā, redzi, no austrumiem Jeruzālēmē ieradās gudri vīri un jautāja, kur ir jaundzimušais jūdu ķēniņš. Mēs viņa zvaigzni redzējām austrumos un atnācām viņu pielūgt. To dzirdējis ķēniņš Hērods ļoti uztraucās, un visi Jeruzāleme līdz ar viņu. Sapulcinājis visus tautas virspriesterus un rakstu mācītājus, viņš izjautāja tos par vietu, kur Kristum bija jāpiedzimst. Tie viņam sacīja, Jūdejas Bētlēmē, jo kungs caur pravieti ir sacījis, un tu, Bētlēme, Jūdas zemē, tu nebūt neesi mazākā starp Jūdas galvenajām pilsētām, jo no tevis nāks valdnieks, kas ganīs manu tautu, Izrēlu. Tad Hērods slepeni ataicinājis gudros, rūpīgi tos izjautāja par zvaigznes parādīšanās laiku, un viņš tos sūtīja uz Betlēmi un sacīja, ejiet, un visu izjautājiet par šo bērnu. Kad jūs viņu atradīsiet, pavēstiet to man, lai arī es varu iet viņu pielūgt. Uzklausījuši ķēniņu, tie aizgāja. Un redzi, zvaigzne, ko tie bija redzējuši austrumu zemē, gāja tiem pa priekšu, līdz nonāca un apstājās virs tās vietas, kur bija bērns. Kad tie zvaigzni ieraudzīja, tos pārņēma milzīgs prieks. Iegājuši tajā namā, tie redzēja bērnu kopā ar Mariju viņa māti un nokrituši ceļos tie viņu pielūdza. Tie atvēra savas dārguma lādes un pienesa viņam dāvanas, zeltu, vīraku un mirres. Sapnī, brīdināti pie Hēroda neatgriezties, tie devās atpakaļ pa citu ceļu uz savu zemi. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Es nezinu, vai jūs to pamanījāt, es nezinu, vai tas notika tur, kur jūs tajā brīdī bijāt, bet 1. Janvāra rītā starp mākoņiem parādījās saule. Tās zeltainā gaisma apspīdēja zemi un caurstrāvoja visu apkārtni. Tajā brīdī es sēdēju krēslā, raudzījos ārā pa mājas logu uz gaismas pielijušo mežmalu un piepeši, godīgi sakot, sajutos gluži kā tādā ārstnieciskā seansā. It kā man būtu nozīmēta saules pelde, taču nevis ķermenim D vitamīnu uzņemšanai, bet apziņai, kurai ilgstoši trūcis gaismas. Es skatījos tajā mirklī uz sen zināmu pazīstamu apkārtni, kurā no vienas puses nebija nekā jauna. Tas pats mājas pagalms ar pāris priedēm, bērzu, mazajām eglītēm, tā pati lazdais sētas, korinšu krūmi un pārējās priedes nelielajā meža pleķītī. Un tomēr viss izskatījās citādāk. Es sēdēju un vairākas minūtes vienkārši klusumā raudzījos uz zeltainas gaismas starojumu, kas bija cauraudis, burtiski piesātinājis visu tuvējo apkārtni. Un jāatzīst, tā bija tāda dziedinoša, mierinoša izjūta. Līdzīgu gaismas efektu, tagad atceros, es piedzīvoju arī pirms kādiem, nu jau vairākiem gadiem,
Daugavpils mākslas centrā, raugoties uz kādu no Marka Rotko gleznām. Arī no tās tajā brīdī staroja šķietami neredzama, netverama gaisma. Tīri tehniski tas tiek panākts, klājot vienam uz otra daudzus, daudzus plānus krāsas slāņus. Šķietam nekā īpaši, vienkārši liela izmēra nokrāsot audekla gabals. Taču sajūta tāda, it kā gleznā būtu apslēpts viens nebeidzams enerģijas avots, kas nepārtraukti izstaro gaismu un rada šo dziedinošo, mierinošo izjūtu. Ja jums kādreiz ir gadījies vairākas stundas pavadīt augstumā un drēgnumā, un tad kādā brīdī ienākt siltā istabā, vai varbūt ir gadījies kādu ilgāku laiku būt neēdušam un tad nobaudīt siltas, garšīgas pusdienas, vai varbūt beidzot izrauties no kādas postošas un degradējošas vides, lai kas tā būtu, un piepeši piedzīvot mieru, pieņemšanu un labvēlību, tad es uzdrošināšos sacīt, ka tādā vai citādā veidā mēs ik viens jau zinām, ko nozīmē zvaigznes diena. Zvaigznes diena ir brīdis, kad dzīves mīkreslī piepeši atspīd gaisma. Vecās derības pravietis šo pieredzi savulaik iezīmēja izredzētās tautas mērogā. Mēs dzirdējām lasījumā, redzi, krēsla apklāja zemi un tumsa tautas, bet pār tevi atausīs kungs, un viņa godību redzēs pār tevi. Savukārt jaunajā derībā apustuls Pāvils par to jau runā daudz, daudz plašākā kontekstā, ka arī pagāni ir kļuvuši par līdzmantiniekiem, tās pašas miesas locekļiem un apsolījuma līdzdalībniekiem. Un viņš ir pārliecināts, ka šī agrāk neiedomājamā patiesība un realitāte beidzot ir kļuvusi redzama un piedzīvojama pateicoties Kristum. Kristu mums ir drošs prāts, un ticībā uz viņu ir paļāvība tuvoties Dievam. Un Pāvils ir pārliecināts, ka evaņģēlija vēstī nav nekādu ierobežojumu, jo tā attiecas uz pilnīgi ikvienu. Ticībā uz Jēzu Kristu jūs visi esat Dieva bērni, jo jūs visi, kas esat uz Kristu kristīti, esat ietērti Kristū. Tur nav ne jūda, ne grieķa, tur nav ne verga, ne brīvā, tur nav ne vīrieša, ne sievietes. Jūs visi esat viens Jēzu Kristu. Pāvila piesauktā ticība un kristība nav kāds priekšnosacījums, lai uz kādu beidzot varētu attiekties evaņģēlija vēsts. Nē, Dievs cilvēkus nedala jūdos, grieķos, vergos, un brīvejos, vīriešos un sievietēs, tāpat kā viņš nedala cilvēkus arī ticīgajos un neticīgajos, kristītajos un nekristītajos, Dievam visi ir vienlīdz vērtīgi un mīļi, jo visi ir Dieva radīti, visi ir Dieva bērni. Pāvils bija pārliecināts, ka ticība, jeb šī paļāvība, atvērtība Dievam, un kristība, jeb piederība kopienai, vienkārši ir labākais, optimālākais veids, kā savu jaunapzināto identitāti piedzīvot un izdzīvot. Tādēļ tā ir nepieciešama gan ticība, gan kristība. Taču evaņģēlijas saturs pats par sevi no tā nemainās. Zvaigzne ir atspīdējusi, gaisma ir uzaususi, kunga godība ir atklājusies, Dievam ir labs prāts uz visiem cilvēkiem.
Ziemassvētku stāsts līdz ar zvaigznes dienas notikumiem, par kuriem domājam šodien, tas vienmēr atgādinās, ka ikvienam cilvēkam, lai kas viņš būtu, vai gans, vai ķēniņš, vai neizglītots, vai augsti mācīts, ikvienam cilvēkam jebkurā dzīves mirklī ir dota iespēja apzināties Dieva labvēlību un turpmāk mācīties uz to paļauties savās ikdienas gaitās. Tas, ka nevienmēr mēs spējam izdarīt pareizo izvēli, tas jau ir citas sarunas vērts temats. Taču arī no tā, protams, mums katram ir jāizdara savi secinājumi. Zīmīgi, ka visi Ziemassvētku stāstos minētie tiek attēloti tumsā. Pamanījām droši vien, Marijai ir jādzemdē naktī, gani naktī sargāja viņiem uzticētos lopus, austrumu gudrie naktī dažādi iemesli dēļ pēc zvaigznes, un arī ķēniņš Hērods dzīvo tumsā. Šajā gadījumā paranoisku baiļu un naida caurstrāvotā apziņas tumsā. Un kad atspīd gaisma, reakcijas, kā zinām, mēdz būt dažādas. Lūk, piemēram, ganos un austrumu gudrajos parādījās ziņkāre, cerība, prieks par jaunas, citādākas dzīves iespēju. Bet tikai ne Hērodam. Hēroda pasaulē bija tikai viens valdnieks. Viņš pats, un viņam ar šādu veidu dzīvi pilnībā pietika. Protams, bija vēl Romas imperators, taču tas bija pietiekami tālu. Kur? Tālu prom Romā. Pārredzamā laikā un telpā Hērods visu gribēja noteikt un kontrolēt pats. Augstākais spēks, augstākā vara un autoritāte pieder tikai viņam. Nekādas konkurences, nekādas alternatīvas, nevajag nekādu jaunu dzīvi. Un kad austrumu gudrie ieradās galmā, lai godinātu, kā viņa domāja, jaundzimušo jūdu ķēniņu, mēs lasām ķēniņš Hērods ļoti uztraucās un visa Jeruzāleme līdz ar viņu. Man gan ir aizdomas, ka Hērodam un visai Jeruzālemei bija visnotaļ atšķirīgs pamats satraukumam. Hērods izbijās, jo ļoti negribēja pazaudēt savu varu. Savukārt pilsētā iestājās panika, jo visi zināja, gadu gaitā jau bija pieredzējuši, kas notiek, kad Hērods izbīstas, kas notiek, kad viņš kļūst paranoisks un sāk ārdīties. Tad dusmas, naids un agresija veļas pār nevainīgiem cilvēkiem. Un kā vēlāk izrādījās, arī šī reize, diemžēl, nebija nekāds izņēmums. Bet austrumu gudrie darīja to, no kā Hērods atteicās. Viņi sekoja zvaigznei, viņi sekoja gaismai. Līdz tā viņus aizveda pie Kristus. Un līdz ar to arī pie Pāvila aprakstītās pieredzes, ka Kristu mums ir drošs prāts un ticībā uz viņu paļāvība tuvoties Dievam. Arī austrumu gudrie nonāca pie pārliecības, ka tas pat tiešām varētu būt iedrošinoši, mierinoši un vienlaikus aizraujoši dzīvot turpmāk ar pārliecību, ka Dievs ir labvēlīgs, ka drīkstam savu dzīvi, savu ikdienu uzticēt visas eksistences augstākiem spēkam. Kāda iespēja, kāda privilēģija pat varētu sacīt. Kad tie zvaigzni ieraudzīja, tos pārņēma milzīgs prieks. Iegājuši tajā namā, tie redzēja bērnu kopā ar Mariju, viņa māti un nokrituši ceļos, tie viņu pielūdza. Tie atvēra savas dārguma lādes un pienesa viņam dāvanas. To,
patiešām var novērot atkal un atkal. Kad cilvēks piedzīvo kaut ko patiesi labu savā dzīvē. Kad cilvēks piedzīvo kādu pietiekami dziļu impulsu pārmaiņām. Atveras ne tikai viņa sirds, atveras arī citas dārguma lādes pēdiņās. Atraisās arī citi viņa dzīves enerģijas avoti. Emocijas, nauda, veselība, uzskati, vērtības, rīcība. Tur vienkārši sāk plūst pavisam jauna veida enerģija. Un sapnī, brīdināti pa Hēroda neatgriezties, tie devās atpakaļ pa citu ceļu uz savu zemi. Un arī to mēs droši vien labi zinām. Piedzīvojis un apzinājies Dieva mīlestības klātbūtni savā dzīvē. Turpmāk cilvēks, nu it kā ir tas pats, varbūt pat arī ikdiena ir gluži tā pati. Taču ceļš jau ir cits, ceļš jau ir gluži cits, kādas netveramas zeltainas gaismas caurstrāvots. Amen.